Perimenopauze vai menopauze ir periods sievietes dzīvē, kad pārkārtojas hormonālā sistēma, proti estrogēnu un progesteronu veidošanās un beidz reproduktīvā funkcija. Tas ir pilnvērtīgs dzīves posms, kad ir iespējams izbaudīt dzīvi, jo ir pieredze, status un iespējams vairāk var veltīt laiku sev pašai. Tomēr jāatceras, ka medicīniski pieaug vairāk slimību risks, no kuriem būtiskākie ir sirds asinsvadu slimības, osteoporozes un svara pieaugums. Lai to nepieļautu, svarīga ir attieksme pret sevi, kas ir arī dzīvesveids. Ja hormonu maiņas nevar ietekmēt, tad dzīvesveids ir katras pašas rokā. Ieteicamais uzturs menopauzes laikā sirds, kaulu veselībai un svara kontrolē, kā arī dzīves kvalitātei. Vispirms daudz augu valsts produktu, dārzeņi, regulāri pākšaugi 3–4 reizes nedēļā, augļi, rieksti un jāizvairās no cukuriem, saldumiem, konditorijas izstrādājumiem. Viena no biežākajām kļūdām, ka sievietes, baidoties no liekiem kilogramiem, absolūti izslēdz graudaugu produkts un tā vietā bieži parādās saldums. Bet rekomendējums ir tieši uzturā regulāri iekļaut pilngraudu produkts, kas bagāti ar šķiedrvielām un ar zemu glikēmisko indeksu. Tātad tādus produktus, kas nodrošina lēnu cukuru kāpumu asinīs un tāpēc rada labu sātu sajūtu un mazinās saldumu kāri. Vienlaicīgi ar augu valsts produktu lietošanu jāatceras, jāuzņem pietiekams olbaltuma daudzums uzturā un olbaltumvielas jāuzņem 3 reizes dienā. Regulāri jālieto zivis, ieteicama liesa putna gaļa, sarkano gaļu lietot retāk, dažas reizes nedēļā, jāizslēdz ir gaļas izstrādājumi. Kalciju ir vēlams uzņemt ar produktiem, un tas ir pilnībā iespējams. Papildus ziemas periodā obligāti jālieto D vitamīns preparāta veidā, un daļai sieviešu iespējams papildus jāuzņem arī B12 vitamīns. Tāpat jāatceras par ūdens daudzumu dienas laikā, jāierobežo sāls un jāiemācās sekot produktu marķējumiem. Jāseko, cik daudz ir pievienots produktiem sāls, cukurs, kādas piedevas. No produktiem menopauzes saistībā daudz apspriest ir fitoestrogēni, kas ir vielas, kas atrodas produktos, kuru struktūra ir līdzīga dabīgiem hormoniem estrogēniem. Un tiešām fitoestrogēni ir pētīti, ka tie palīdz uzlabot dzīves kvalitāti, kā arī ir ieteicami sirds un kaulu veselībai. Vispopulārākie ir sojas fitoestrogēni, izoflavoni, tomēr jāatcerās, ka mūsu reģionā droši pārbaudīt un ieteicami ir lignāni, tad tie ir rietumpuslodes fitoestrogēni, un mums tie ir pieejami daudz linsēklās un rudzu graudos. Bet noteikti ar uzturu vien nepietiks labai dzīves kvalitātei. Obligāts priekšnosacījums ir regulāras fiziskas aktivitātes, daudz staigāt un papildus aktīvi treniņi vismaz 2,5 stundas nedēļā. Protams, arī mentālais stāvoklis, labs noskaņojums un sev tīkams vaļasprieks.